Vilka kungs, jūs ar grāmatām un bibliotekām laikam esat saudzis jau no mazotnes, vai ne? Tā ir tak? Nu jā, protams, tas sev kaut kā vēl no, no dažlaikiem. Tā kā es esmu, jā, no tā ir iznācis. Kad jūs sākāt strādāt bibliotekā un vai var teikt, ka jums bibliotekā ir pagājis viss darba mūžs? Tā ir, jā. Es sāku strādāt 78. Gada bibliotekā. Pirms tam es no, no 75. Gada jau studēju bibliotekas zinības un līdz ar to, jā, nu, un tā vienīgā man darbvieta, jā, tā kā visu mūžu tik, un viena. Iestāda ne tikai biblioteka kā tāda vai bibliotekas, bet tieši viena nacionālā biblioteka, toreiz valsts biblioteka. Kā tas bija, ka jūs nokļuvāt bibliotekā? Jūs filoloģiju studējāt, vai jā. Ne? Un kāpēc tieši bibliotekā? Nu, tas ir manai kundzei jāprasa. Mēs ar manu kundzei jau sākām draudzēties 75. Gadā. Patiesībā mēs bijām skolas biedri un klases biedri, no, mēs esam pazīstami no 64. Gada. Un tad, kad beidzām vidusskolu, vajadzēja domāt par studijām, un man bija tāda milzīga dilema, jo man vienlaicīgi interesēja ļoti dažādas lietas – ekonomika, geogrāfija, filoloģija, literatūras zinātne, mākslas vēsture, vēsture kā tāda. Un es skatījos, ka man sieva ir gatavojās iestāties universitātes bibliotekāros. Es biju vispār pārsteigts, ka tāda specialitāte ir, bet es nevarēju nekādīgi izlemt, ko darīt, un beigās es iedomājos, ka es, varbūt viss tas, ka man interesē, var sanākt vienu vietu kopā tajā bibliotekas zinībās un izrādījos patiesības. Es tiešām, man bija iespēja saskarties ar visām tām jomām, kas man interesēja, un tā iznāca, ka es... Ja tur mācoties, man bija, un ļoti svarīgs bija tas, ka mans pirmā kursā, pirmā semestra pasniedzējs bija reto grāmatu rokrakstu nodaļas vadītājs Aleksejs Sapīns, un viņa kurs bija tik fantastiski uzmudrinošs, ka es būtībā man bija skaidrs, ka es būšu bibliotekā un konkrēti pie Apiņa valsts bibliotekā, un tas jau tad bija tāds ļoti skaidrs lēmums, un tad bija, tikai vēl daži gadi bija jāpamācās, jāpastudē, bet es jau vēl studiju beigās jau sāku strādāt bibliotekā 78. Gadā. Es vēl nebija beidzis universitāti. Mm-hmm. 89. Gadā, kad jums aicināja kļūt par Nacionālās bibliotekas vadītāju, kādām domām jūs uzņēmāties šo matu? O, es ar milzīgu pretestību. Man ļoti bija jāpierunājis. Es ļoti negribēju, bet tajā brīdī nu, bija tāda situācija, ka... Mainījās ne tikai bibliotekas vadība, mainījās viss Latvijā tajā brīdī. Un ļoti daudzās vietās bija tik aicināti nu, jauni darbinieki, jauni cilvēki. Man toreiz bija 32 gadi. Un, bet es tiešām mēnesi apmēram sprinājos pretīm. Tiešām, es patiešām negribēju, jo man bija ļoti, man patika ļoti darbs reto grāmatu rokrakstu nodaļā. Man, tikās, ka tā ir man dzīve, man izvēle, ka es iešu pa to ceļu. Tas tiešām bija, nebija tik viegli, tas lēmums nebija tāds, ja, ka es būtu rāvies uz šo vietu. Bet no jūsu laikā, šajos 35. Gados, Nacionālā bibliotika ir pārvērtusies līdz nepazīšanai? Jā, nu, es jau pirmajā brīdī, kaut arī drusku jau es biju, vēl nebūdams direktors, es mazliet biju iesaistījies tajā kampaņā, kas ir vērsta uz jaunu Nacionālās bibliotekas ēku, jo mans draugs Ojārs Rubenis tolaik jau bija arī par šo tēmu iededzējis. Jā, bija tas slavenais stopkadrs, kurā nu, pirmais necenzētais Latvijas televīzijas raidījums, ko Lēja atļāva. Un toreiz bija tāds diezgan liels troksnis tika sacelts, jo Alfreds Rubiks nu, tika ierakstīts arī tādiem tekstiem, kurus viņš īsti negribēja, lai tie publiski izskan, un tomēr tas notika. Un tā tālāk bija jau arī cits akcijas, bija padomu jaunatnē Andrēs Cirulis, un arī bija diezgan liela intervija ar Jānu Leņiņu literatūrā un mākslā, un es jau tur biju tā kā mazliet iesaistījies, bet faktiski
Tad, kad 89. gadā es sāku, man nebija pirmā vietā bibliotekas tāda ideja, ka es kaut kādu bibliotekas tur celtniecībā, kas varētu reāli notikt, es jau tur biju diezgan arī viss apturēts. Man daudz vairāk interesē tajā brīdī pēcvaldu atbrīvošana un viss, kas saistīts ar depolitizāciju, deideoloģizāciju un ar durvu atvēršanu arī pasaules literatūrai, rietumu literatūrai, informācijai, trimdes literatūrai, trimdē. Tas bija man tas pirmais uzstādījums, ja, bija tas bija pat īstenībā pašos sākumos svarīgāks. Kaut gan, nu, tad jau bija sācies tas arī process par jauno biblioteku un turpat jau vien arī bija klāt jau drīz vien arī visas tikšanās un sarunas ar Gunāru Birkertu un tā tālāk. Tā kā, bet tā īsti pats tas motivācijas sākums nebija saistīts tieši ar jauno biblioteku. Bet, nu, tad, kad atvēra jauno biblioteku, tad gandarījums tad bija milzīgs, ne? Nu, jā, nu, tā tas ir kādreiz jau ir arī tā, ka tad, kad ir nu, ilgi un daudzreiz ir par to domāts un runāts, un, ziniet, nav jau tas tajā brīdī, kad tas tieši notiek. Tas nav tāds iekšējais eksplozija, kaut kāds iekšējais spradzens, ja, kad nu, tagad tajā pārlaimības moments iestājas. Tā nav. Tas bija diezgan, tā laikam ir tā, tas ir rakstu tipiski, kad kaut kas liels notiek, kas ir ilgi, teiksim, ir iecestu un olots un domāts. Viņš nemaz tikai tajā pašā brīdī, kad tas notiek, nemaz tāda pārmērīga sajūsma jau nav vairāk. Ja, tas tā. Biblioteka nozīme pieauga mūsdienās? Nu, pilnīgi noteikti, jo to gan es varu pārliecinoši teikt, jo arī tas, ko mēs redzējām, kad attīstījām dažādas projekts, kas ir saistīti ar informācijas tehnoloģijām, ar to komunikāciju veidu sabiedrībā, cik svarīgas ir tieši komunikācijas starp cilvēkiem un starp dažādām, teiksim, dzīves jomām, un tur tiešām tā biblioteka kā vieta spēlē jau daudz aktīvāku lomu, daudz bibliotekās ir daudzi dažādi notikumi, fórumi, un arī paša biblioteka, ja mēs pastāmies Latvijā bija ne tikai Nacionālā biblioteka jauna, bet ir ļoti daudz vietas, kurās bibliotekas tika attīstītas, uzlabotas, nu, un nu, nepavēlēt, varbūt mēs bijām pirmie Eiropā, kuri arī saņēma Billa Gatesa fonda atbalstu, kas tomēr noslēdza to plānu, ko mēs saucām par gaismas tīklu, kurš bija arī valdība bija iesaistījusies, un tam nav liela precedenta, ka pilnīgi visas, vienlaicīgi visas bibliotekas iegūst kaut kādu tehnoloģisko uzlabojumu, pacēlumu, un arī vēl pašvaldības, ļoti daudz pašvaldības tajā brīdī arī bija gatavs uzlabot biblioteku stāvokli, telpas tika būvētas un pārbūvētas telpas priekš bibliotekām, un tās ir kļuvušas par tādiem centriem, un nu, diemžēl jāsaka, ka nereti arī vienīgie centri paliek dažās sabiedriskajās vietās, un pagaidām tomēr ir tā, ka praktiski visās pašvaldībās ir nodrošināts šis pakalpojums. Tā kā man liekas, tā lielā vērtība ir tajā visaptarošajā pieejā, ka nu, nav tādas vietiņas, kur nebūtu biblioteka. Jā. Bet nu šur tur tā kā slēdza, cīr bibliotekas? Nu, slēdz, mēs jau arī ar to saskaramies, mēģinām pret to cīnīties un panākt to, kad ir kaut kādu saprātīgu arī lēmumi. Un tā kā, protams, tas bibliotekas skaits lēnām ir sarūcis, bet nu, tas svarīgākais jau ir, patiesībā es saku, ka vēl svarīgāks par tām ēkām ir bibliotekāri kā tādi, kā speciālisti, kā cilvēki, kas satiek cilvēku sabiedrību, kas var satikties ar senioru paudzi, ar bērniem tajā vēl apdzīvotajā vietā, ar cilvēkiem, kur ir īpašas vajadzības, un tā kā šī sociālā loma, sociālā funkcija neapšābami pieaugus. Jā. Jo lasīt ir jālas tomēr, bez lasīšanas nevar arī. Nu, to mēs tagad arī redzam, kad ir dažādi, teiksim, pētījumi un aptaujas rāda, ka pat, teiksim,
eksaktās zinātnes, pat matemātika un tam līdzīgas lietas nevar izprast, ja cilvēks nelasa, ja, jo tas nav tā, kā teiksim, tā, vienkārši daļturas lasīšana un laika kavēšana ar kādu romāniņu, bet tā patiešām ir smadzeņu vingrināšana un smadzeņu treniņš un domāšanas treniņš. Tā kā tas, manuprāt, šobrīd ir diezgan pierādīts, un arī mēs jūtam, ka to saprot, mums arī ir arī lielāks atbalsts šajā virzienā. Tā kā es domāju, ka tas viss ir tādā diezgan labā gultnē. Senāk mājās katram bija pašam savu biblioteka. Tagad laikam tā diezgan reti, kur var sastapt. Jā, man šeit tēma arkār tik patīk, jo mūsu pašiem ir ģimenē ir jau kādās četrās paudzēs ir no manas kundzes puses, gan no manas puses ir lēnām izveidojusies tāda nu, pamatīga mājas biblioteka, kur ir ļoti daudz grāmatas, un no nav varbūt tur īsti kaut kādas ļoti senas, daudz nav, dažas tikai, bet tomēr tie fundamentāli izdevumi no 20. Gadsimta ir un tā tālāk. Tā kā es ļoti labi to saprotu, kaut arī vienmēr man teica, tev taču biblioteka te patās pie rokas ir, ko tur vēl tur mājās kaut ko teica un vārds, bet es saprotu to, ka tās mājas bibliotekas ir diezgan svarīgas, jo tās veido kaut kādu, nu, manuprāt, ģimeņu mūrkaulu, ja? Un tieši tā pēcticība, ka es zinu, no kuras mūsu dzimtas dzimenes atzara nāk, teiksim, tā grāmata, un tas sasaista man ar to iepriekšējām pauzēm, ar to vidi, no kuras es esmu cēlies, kuras esmu audzis un tā tālāk, un manuprāt, tieši tas ir tas, kas ir ārkārtīgi svarīgi. Es zinu, ka ir tāda tendence, ko jau sen, agrāk ievēroju rietumos, ka cilvēki vispār neglabā grāmatas, bieži pārvietojās, maina dzīvokļus, dzīves vietas, ja, teiksim, atdalās no savām ģimenēm, aiziet prom no vecākiem, ja. Mums jau tomēr ir vēl tas 3x3 dimensija vēl ir tā kā drusku saglabājusies, un tā tāpēc man liekas, ka tas tā ir ļoti interesanti un svarīga tēma. Viņa nav tik triviāla tikai, nu, teiksim, grāmatas un grāmatu krāšana, bet tas ir svarīgs, man liekas, tiešām viens ģimenes mugurkauls. Jā. Un visbeidzot, ko jūs darīsiet, dodoties pelnīt atpūtā? Makšķerēsiet vai grāmatas lasīsiet? Makšķerēšana galīgi neveicās. Es pārsvēju, es mēģināju dzīvē, tas nav mans žanrs. Nē, būs daudz arī ko citu darīt. Ir tiešām ir dažādas ieceres, ir jāpadomā par rakstiem, par dažām tēmām. Un es jau pie vienas otras lietas, tā kā vēl, es nebūšu galīgi saistīts ar biblioteku, bet es tomēr zināmas attiecības, zināmas saistības man būs ar Latvijas grāmatai 500 gadi, ja, tur mums ir diezgan liels cikls, ir jānobeidz grāmatai pa pēdām Latvijas radio, tad ir man Nacionālās enciklopēdijas redaktors ir uzrunājis, lai es tā kā palieku tādā tur padomu sastāvā kā neitrāla, kā privāta persona, tā kā man enciklopēdija ir diezgan svarīga, un es patiešām gribu redzēt, kā viņi attīstās. Ja, tā kā būs ļoti daudz visādu lietu. Tā kā es nedomāju, ka es kaut kādā veidā varēšu tur tā atpūsties, kā tādā izpratnē. Ja, jā, nu paldies, Vilkungs!